Raidījums futbola bumbas trešā epizode un ejam mēs gaisā brīdī, kad divas kārtas virslīgā nospēlēts. Atkal esam katrs savās mājās, tur, kur mazliet siltāk nekā futbola stadionos. Pamatīgi nosalām brīvdienās, taču izbaudījām četras spēles. Parunāsim gan par tām, gan arī par gaidāmajiem izlases mačiem. Es Arkadijs Birjuks kopā ar saviem kolēģiem Jurīši Gaivu un Edmundu Novicki. Labvakar, labvakar, draugi! Ar ko gribas sākt uzreiz metam galveno tēmu, kas, manuprāt, ir pēc divām nospēlētām kārtām izkristalizējusies. RFS sāk sezonu ar vienu punktu divos mačos. Nekad tā nav bijis, pat RFS pirmajā sezonā, kad tā bija apakšgala komanda, teiksim, tā sestā no astotām, no astoņām. Tad arī izdevās vienu maču uzvarēt. Tagad neizšķirts pret Ventspils zaudējums pret Valmieru. Un kāpēc tas notiek? Varbūt varat pamest savas tēzes galvenās, kāpēc RFS nav uzvarējis pirmajās divās kārtās. Došu Edmundam pirmajam runāt, jo viņš arī paanalizēja pirmo spēli pret Valmieru dziļāk. Man ir ko teikt, bet Edmund, lūdzu. Es īstenībā virspusīgi pateikšu tās lietas, ko arī ik viens no mums redz. Tas ir tas, ka tomēr šobrīd pietrūkst 5-6 spēlētāji, no kuriem vairāk futbolisti ir līderi. Komandā ir saslimšana, un tas ir acīm redzot atstāj savas spēdas. Lai ko teikt, es zinu, ka futbolisti, komanda, kluba vadība nekad nemeklēs tādus attaisnojumus, nesāks tur raudāt, teiksim tā, un uzskata, ka arī ar esošo sastāvu ir iespējams uzvarēt laukumā, bet mēs no malas tomēr redzam, ka pietrūkst. Tas pats Šimkovičs būtu bijis ne tikai ar savu prasmi, ar savu tur kreiso kāju, bet arī ar savām līdera dotībām laukumā, ar savu runāšanu, viņš noteikti neapšaubām ievērojami palīdzētu. Vēl drusku arī aizstāvot RFS, es pieminēšu to, ka tomēr divas pretinieces arī bija diezgan spēcīgas. Ja paskatāmies uz pēdējiem gadiem un sevišķi uz pēdējo gadu, tad tās abas divas komandas bija arī četrniekā, Eiroklasa komandas, tā kā jāskatās arī kontekstā, kas RFS bija pretī. Līdz ar ko skaidrs, ka drusku tas izskatās dramatiskāk, jo Rīga izskatās iespējīgi. Ja Rīga būtu arī kādu spēli neuzvarējis, mēs vispār varbūt tik ļoti to nedramatizētu. Bet kopsumā es neteiktu, ka RFS sniegums ir tur super vājš. Ventspilī bija arī savs specifiskas laukums, specifiska spēle. Pret Valmieru bija RFS vadība, sanāca izlaist. Bet, nu, visāk sakot, divas spēles ir tāds īstermiņš, ka es šobrīd neceltu nekādu paniku. Jāskatās, kā komanda izskatīsies, kad atgriezīsies visi līderi. No citas puses, ja mēs paskatāmies, tad arī iepriekšējās sezonās sāka gan šādiem pašiem laukumiem, gan arī pret tikpat spēcīgiem pretiniekiem, vai tiešām Šimkovičs Zūzina, kurš tur vēl nav bijis pirmajās spēlēs, Žiga Lipuščeks pirmajā nebija, otrajā bija sliktā formā, kā pēc spēles izteicās Viktors Morozs. Vispār mēs varam paklausīties Viktoru Morozu pēc spēles preses konferencē, kur viņš akcentē tieši šīs lietas par iztrūkušiem spēlētājiem, saslimušiem spēlētājiem. Ir dažas problēmas ar sastāvu, ir daži spēlētāji, kuri pat gandrīz netrenējas, jā, un šodien bija jāspēlē. Tas pats Žiga, viņam pirmas 10-15 minūtes, tā liekas, šausmīgas, bet pēc tam viņš nomierinājas un aizvadīja labu spēli. Varu teikt, ka viņš ir malacis šodien līdz 90. Minūtē viņam bija grūti, bet viņš strādāja. Divas nedēļas pārtraukums virslīgā. Šobrīd tā izskatās, ka vieni no ieguvējiem ir tieši jūs. Jā, protams. It kā divi mēneši tā pagāja. Viss sagatavošanas posms, viss bija normāli. Strādājām, izpildījām visu, bet viena nedēļa pirms čempionāta un mums ar spēlētājiem tā ļoti daudz problēmu. Un tagad tās divas nedēļas, protams, būs jātrenē viņus no sākuma, jo nav, tagad viņu funkcijas būs, es domāju, ka janvārī. Nu, man ir tāda ideja, nezinu, cik tas atbilst patiesībai vai nē. Es esmu runājis par šito jau arī iepriekš, ka, nu, starpsezonā pārāk viss labi bija RFS nometnē, labi papildinājumi, dziļāks sastāvs kļuva, viņi uzvarēja gandrīz visās spēlēs. Un arī parunājot ar
cilvēkiem no vadības to pašu spēli pret Spartaku, kur viņi vinnēja 4-0. Viņš teica, ka nu nebija pelnījuši tik lielu pārsvaru. Tad meta ar otro sastāvu, it kā RFS spēlē ar otro sastāvu un sabradāja 7-0. Nu, un es tā pieļauju tikai, ka varbūt kaut kāda tāda komforta zoniņa, un viņiem likās, ka viss tā arī aizies. Un tad tās problēmas, par kurām Edmunds pateica, atnāca, un nu, jau savākties bija grūti. Tā kā es domāju, kā jau Viktors arī teica, divas nedēļas ir laiks savest kārtībā gan fizisko, gan galvas. Bet es vēl vispār paskatītos to no filozofiskās puses. Pēc tas, kas notika ar RFS pēdējos divos gados, Virslīgas pirmie aplī, septiņas uzvaras pēc kārtas, zinot visu spēku samērus, tas bija absolūti nereāli. Un nu, nevar trešo gadu arī kaut ko tādu atkārtot. Skaidrs, ka RFS gribēja, cerēja tas, ko Žiga saka, ka bija laba starpsezona, līderi noturēti, bet nu, nevar katru gadu tik fenomenāli sākt sezonu. Tā kā viss ir priekšā un tas ir tikai divas spēles. Bet diezgan skarbi bija vārdi no Viktora Morozas puses par to, ka līdz janvārim ir aizgājusi daža spēlētāja forma, proti, ka visi jāsāk no jauna, ne visai komandai, bet konkrētiem saslimušiem spēlētājiem, vai tiešām saslimšana tik smagu ietekmi uzreiz iedot. Ar kādi, es domāju, tās ir emocijas. Tas ir pēc diezgan neveiksmīgas spēles, var teikt. Nav vēl ir tā pārdomājis to visu. Es domāju, ka tas vairāk emocijās pateikts. Un, protams, ka nu nevar būt tā, kā Viktors teica, ka viņi šobrīd izskatās kā janvārī. Tas mazliet pārspīlēt droši vien. Emocijas vienmēr ir bijušas Viorelam Frundzem un viņa vadītajai Ventspils komandai. Un arī no pirmās uz otro spēli tā kvalitāte, spēles kvalitāte, kopējā aina, manuprāt, ir gan uzlabojusies. Tas arī beigās atspoguļojās rezultātā. Rezultātu nodrošināja Dmitrija Litvīnska vārtu gūmus pēc standarta situācijas izspēles. Un ar viņu tagad paklausāmies interviju. Dmitrij, pirmkārt apsveicu ar pirmajiem vārtiem Virslīgā. Nu, nezinu, kādas emocijas apraksta. Paldies. Pirmie vārti, protams, ir īpaši. Jau spēlēju divas gadus gandrīz. Daudz momentu, daudz nerealizēja. Bija ar ko strādāt un atnāca treneri, atnāca labs celtais Jura. Viņam ir ļoti labi centrojumi un tāpēc es domāju, ka šitais ir laiks realizēt centrojumus. Ieskruju un iesistu. Treniņos bieži gūsti vārtus vai biežāk nekā spēlēs? Reti gadās. Grūti ir kaut kā strādātiem. Daugavpilī bija labāk, šeit pagaidām grūti. Ir no kā ņemt piemēru tieši standarta situāciju izpildīšanā? Nu, ir, protams, ir labi aizsargi. Skaties pats uz RFS, cik iepriekšējā gada viņi iestina standartiem. Tas ir piemērs, jebkurš aizsargs, kurš iesit, tas ir uzreiz vērtāk. Par spēli šodien es pēc pirmās kārtas zaudējuma Rīgai 0-3. Uz ko treneri vērsa uzmanību tieši šīs nedēļas sagatavošanā? Lielu daļu standartu. Daudz strādājam pie standartiem un pie taktiska zīmējuma. Kā pārvietoties, kā kustēties un ko kurš dara. No malas likās, ka šodien spēlējāt drošāk, presingojāt nekā pret Rīgu. Jā. Kāds bija nostādījums tajās abās divās? Mēs pamainījām mazliet uzdevumus pirms spēles. Un sapratam, kā šī paši, ka nevajag sēdēt aizmugurē. Mums ir trīs aizsargi un mēs tiksim galā. Ejam presot un rezultāts atnāk. Spēlējāt diezgan kvalitīvi šodien, nonācāt zaudētājos, bet beigās 1-1. Vairāk sāp par zaudētājiem punktiem vai tomēr prieks par vienu? Personīgi man par zaudētājiem punktiem. Es domāju, komandai arī. Jo mēs spēlējam uz uzvaru un neiškirst. Nu, tas ir labi, ka izglābāmies, bet mēs varējam vinnēt šo spēli. Šobrīd būs divas nedēļas pauze Virslīgā. Kā domā, tas jums šobrīd būs par labu? Vai tomēr tagad jau pēc spēles izskatās, ka esat uzķēruši to spēli un gribētu to spēlēt? Nē, es domāju, ka nāks par labu, jo mums jauns sastavs, jauni spēlētāji, jauna schēma. Mums vajag laiku, lai saspēlēties, saprast citu un vajag daudz trenēties, daudz strādāt un rezultāts atnāks. Apsveicu ar pirmajiem vārtiem vēlreiz. Paldies. Lai veicās. Vēlreiz paldies. Žiga, tu noteikti vari labāk pastāstīt, jo biji uz abām Ventspils spēlēm, arī noteikti vairāk komunicē ar pašu komandu. Kas ir noticis pa šo nedēļu, kādi secinājumi izdarīti, ko tu redzi, kā Ventspils iet sezonas sākumā?
Liela atšķirība bija starp šīm divām spēlēm un, nu, kā diena pret nakti var teikt, jo pirmā spēlē pret Rigu, Riga, nu, var teikt, ka sabradāja. Tāpēc man arī bija interesanti, kas notika ar komandu. Pirmo lietu, ko es redzēju, tad pavisam citādāk taktiskā ziņā spēlēja, nu, tās ir detaļas, bet malēja tie aizsargi, pussargi, vai kā viņus sauc Slinkings un Gruziņu. Futbolists. Viņi sāka spēlēt augstāk, nedeva tik brīvi Savaļņiekam un Solovjovam iet ar bumbu iekšā, veidot uzbrukumus, nekā tas bija pret Rīgu, kur Petersons un, kas no kreisās malas Rīgas spēlē, Kamešs, darīja, ko gribēja, gāja jau otrajā, trešajā zonā, taisīja pārākumu 3-2, vai 2-2, Un, man liekas, tīri taktiskajā ziņā šis bija tas, ko viņi nedēļas laikā ir pamainījuši. Un otra lieta, man liekas, ļoti svarīga uzbrucējs, ka Zīmes nebija pat pieteikumā, man liekas, kas bija pirmajā spēlē. Nu, dramatiska viņam bija tā spēle, katastrofāla. Un Piekbara ļoti labi ķērās bumbai klāt. Nu, viņš maz pazaudēja. Tas ir liels, tas ir ļoti nozīmīgi, kad uzbrucējs saglabā to bumbu, ja tevi vēl presē. Tā kā man liekas, ka šitās divas lietas. Bet kopumā es neteiktu, ka tur uzbrukumā un pretinieka pusē baigi lieli uzlabojumi ir Ventspilī. Jo projām var just, ka gan Kurtiš, gan Piekbara vēl nav saspēlējušies. Arī Ukraiņu pussargi laikam vēl tikai saprot, kas ir Latvijā pa futbolu, kas notiek, kas ir kas. Un jā, un prieks par Fabinho, kurš arī diezgan labu spēli aizvadīja, bet nu, viņš mazliet cita tipa spēlētājs, viņš vairāk veidotājs, bet nu, pēdējā piespēlē un goli nav jāgaida no viņa. Tā kā Ventspilī vienalga ir ļoti daudz pie kā jāstrādā. Nu, es teikšu, ka Ventspils progresēja ne tikai otrajā spēlē kā tādā, bet arī otrās spēles gaitā. Arī to, manuprāt, Frunze arī uzsvēra, ka otrais puslaiks bija labāks, drošāks, un to arī varēja redzēt, skatoties spēli, ka otrajā puslaikā Ventspilnieki jau nebeidījās arī kontrolēt bumbu, veidot saspēles, iet pretinieku laukuma pusē lieliem spēkiem. Tā kā patiešām var redzēt pozitīvas pārmaiņas, tomēr es uzsvēršu, ka tāpat kā es runāju par RFS, ka tās ir tikai divas spēles, arī šeit ir divas spēles, un turklāt abas divas savā laukumā, tomēr, lai ko jūs neteiktu, diezgan specifiskajā laukumā. Un kā Ventspils izskatīsies izbraukumā, tas ir tās liels jautājums, jo no vienas puses mēs runājam par to, ka pirmie atlīves nav jātieks ar Rīgas grandiem, paliek pretī tikai ņemamās komandas, bet kā būs izbraukuma mačos, citos stadionos, plašākos laukumos, neierastos apstākļos. Tā kā arī ļoti liels jautājums, manuprāt, tad tiešām Ventspils var aiziet vai nu pa labi, vai nu pa kreisi, vai nu pozitīvā zīmē, vai negatīvā zīmē. Nu labi, nākamās spēles jau arī būs uz mākslīgā segmu laukumiem, dažādiem tur. Nu, tas arī, jā. Var piekrist, ka daudz mākslīgās ir. Jā, katram mākslīgām laukumam ir sava nokrāsa. Nedēļā mēs uzzinājām, ka Valmieras mākslīgā segmu laukums nav tajā labākajā kvalitātē, lai gan pēc spēles treneri to neuzsvēra, bet, nu, cik saka tie, kuri bija klāt, un vēl pirms tam ir dzirdēts, ka daudz pasliktinājusies tā kvalitāte, un iespējams tas ir iemesls, ka pēc Valmiera neparādīja brīžiem tik spilgtu spēli, kā viņi rādīja mačā pret RFS, arī salīdzinot vienu ar otru maču, bet pie Ventspils atpiešoties un rezumējot no savas puses, droši vien gribas tiešām teikt un uzslavēt, ka Ventspils ir visvairāk progresējusi komanda salīdzinot ar pirmo kārtu, otrajā kārtā, nu, gan rezultāts, gan arī sniegums. Kaut kā jēdzīgāk un kopistiskāk tā spēle sāk izskatīties, nevis tas, kas bija pirmajā mačā, kur tomēr arī, kā jau minēja, diezgan zema bija visa aizsardzības līnija, ieskaitot malējos aizsargus. Bet pie kā vajag noteikti pievērsties un par ko jāparunā, un kas ir arī galvenais trends pat virs RFS neveiksmēm, Riga FC divas sausās uzvaras, Riga FC sastāvu dziļums atkal mēs varam to redzēt, sajust, lai gan tas pats starta 11-nieks, bet paskatās, kas vēl šajā 11-niekā netiek, tur vēl ir virkni spēlētāju. Un rezultāts ir arī mačā pret Liepāju, sniegotajā mačā 2-0 uzvar, kur ir varbūt Rīga vājās puses, ja tādas šobrīd vispār ir redzams. Pēc šīm divām spēlēm liekas, ka viss ir labāk nekā bija, un mēs, nezinu kā jūs, es tiešām domāju, ka Rīgai būs grūts starts, bet
kaut kā ļoti labi iegāja sastāvā un spēlē abi flanga spēlētāji, gan Ramos, gan kā pareizi Sojsalo vai Saisalo. Jā, Soms man patīk arī vidū diezgan droši. Labi, ja pirmā spēlē Rīga bez variantiem Ventspilī bija, tad Liepājā es gaidīju no Liepājas lielāku, nezinu, labāku spēli. Otrais puslaiks varbūt tikai tāds mazliet pozitīvs bija, bet kopumā par izbrīnumu man diezgan viegli pārliecinoši bez variantiem. Jā, es varbūt aiztiekšos tālu uz priekšu kaut kur uz Eirokausiem, bet ir vairākas tādas valstis, kuras nav top 10 līgas, bet kurām ir viens izteikts klubs, kurš, teiksim, tā ar paceltu galvu parāda savas valsts futbolu Eirokausu turnīros, piemēram, tas pats Bulgārijā, kur tagad Valdes Dambrauskas strādā, tad Ļudogorets, vai tur Grieķiem ir Olimpiakos, un varam noteikti vēl nosaukot 5-7 piemērus, kur visi zina to vienu komandu un netik daudz par to čempionātu. Nu, tad izskatās, ka te mums arī kaut kas līdzīgs varētu būt. Es nesaku, ka Rīga sasniegs tik lielus augstumus, kā manis pieminētie piemēri, bet noteikti arī būtu, tobrīd, būtu ļoti žēl, ja tāda komanda ar tādu modeli ar tik labiem meistariem paliktu, teiksim, bez tā paša kaut vai konferenču līgas grupu turnīra. Nu, bet mums savukārt ļoti gribas cerēt, ka nebūs tā, ka aizvērš šitas vilciens un jau, nezinu, pirmā apļa beigās kaut kāds liels pārsvars izveidosies. Tagad jau mēs runājam par to, ka Rīga pret RFS ir 5 punktu pārsvars. Un iedomājieties, ja Rīga uzvar vēl savstarpējo spēli, tad tur jau pirmie aplī var diezgan liels tas atstatums izveidoties. Liepāja arī jau zaudējas Rīgai. Tā kā jautājums, meklēsim tās vājās vietas. Pirmajās divās kārtās ir bijuši atsevišķi vājumu brīži, kad tiek pieļautas kļūdas aizsardzībā, kad Vārsaks nospēlē nedroši. Pagaidām pretinieki to nav izmantojuši, Karšausks varēja to izdarīt otrajā spēlē, bet nu, pagaidām viss ir pēc Rīgas scenārija. Vispār Rīgā piespiež man vismaz atvert citu čempionātu tabulas, paskatīties, kuras komandas tur pirmajā vietā atrodas vai kuras jau pagājušajā gadā tur kļuva par čempioniem, ja mēs runājam par skandināvu valstīm un Īriju un paskatīties, pret ko Rīga potenciāli jau var tikties Eirokausos un jau berzēt rokas tā, nu, ja šitā turpināsies, tad to svaram, ar tiem arī pacīnīsies. Bet arī jāatcerās, ka ir tikai Bārts ir tikai divas nospēlētas spēles, bet tiešām rožaini. Pie Liepājas spēles atgriežoties, man vienīgais Marko Džurišiņš divas vai trīs epizodes bija viņam pie saviem vārtiem, kad viņš zaudēja bumbu, atdeva pretiniekiem un diezgan pat labā vai salīdzinoši labā sitiena pozīcijā, kas man bažas raisīja. Bet arī es paskatījos pirms šīs pārraides saliku, izrādās tiešām Rīgai var divus pamatu sastāvus salikt un vēl paliks viens spēlētājs. Kurš ekstra vienalga, vai tas ir Daņila Janovs, kurš pievienojās komandai pēdējā brīdī, vai pieredzējušais Oriks Laizāns, kā 23. Pusfila ar jaunieši, kuri tiek pieteikumā, jo jābūt, jābūt vienam un 21 spēlētājiem. Tiešām sastāv dziļums ir labs, un visi tie spēlētāji šobrīd ir gatavi. Plus vēl, ja viņi jutīs, ka ir kaut kādas labas perspektīvas Eirokausos un viss pārējais, es domāju, ka vēl vasarā varam daudz ko sagaidīt, gan vienkārši transferus, gan arī varbūt kaut kādas viltīgas rokādes ar pafusu, tā kā tur Rīga ir diezgan plašas, laikam, iespējas kļūt vēl spēcīgāki. Paniņš atgriezīsies. Kaut vai. Jā, jo viņš tagad ar pafusu cīnās par 7. Vietu Kipras čempionātā augstāk pafusu. Vairs nevar pacelties pie Rīgas. Skaidrs, ka mēs atgriezīsimies katrā raidījumā, vienalga kādā kontekstā šobrīd pirmajā vietā pārliecinoši, bet mazliet varam pāriet uz apakšu. 7. 8. Vieta vienā brīdī bija šīs komandas 7. un 8. vietā. Jurmals Spartaks pret Metu nospēlē ļoti spilgtu maču tukumā un vienīgā vilšanās ne tikai tāpēc, ka es ļoti pārliecinoši prognozēju, ka būs rezultīvs futbols, bet tiešām par to ir vilšanās, jo tik daudz nerealizētu iespēju, tik daudz sitienu vārtu rāmī, protams, prieks par vārtsargiem, bet 1-0 tas nav tas rezultāts, kas atspoguļo maču gaitu tukuma rezerves laukumā. Arkādīgi, bet to taču var mierīgi paskaidrot. Nu, tikās divas, var teikt, U19 komandas sezonas vidū savā starpā. Es arī piekrītu, tev būs 3-3, 4-2 šitādi rezultāti. Šeit bija pirmā spēle, pirmās divas spēles oficiālās viņi nervozē. Un tāpēc, es domāju, ka tāpēc viņi tur no tādām pozīcijām nesita kā Fridays beigās.
un pārējie. Tas diezgan komiski izskatījās, jā, bet man par, tu teici par Ventspili kā progresējušu komandu no pirmās līdz otrajai kārtai, tad man arī meta ļoti patika šajā spēlē. Tiešām kvalitatīvi nospēlēja to spēli. Diemžēl standarts, klasiski 0-1 un uz redzēšanos, kā saka. Jā, nu tomēr ir gribas vēlreiz izcelt tā, kādi es jau pieminēju, bet Vārtsvargus abus divus. Ja Jevgeņiem Nerugalam bija nepārliecinošas epizodes pie centrējumiem, pie epizodes, kur Vārtsvargam jānospēlē pārliecinoši, bet sitienu brīžos, kad bija jāglāb, viņš pāris reizes lieliski nospēlēja, līdeciņā lidoja, bet Jānis Beks vispār uztaisīja vairāk nekā 5, kādu 7 seivus, un daži no tiem bija pietiekami sarežģīti, un mača komentētājs lietojot vārdu glābj komandu patiešām precīzi raksturoja šīs epizodes. Tā kā arī Vārtsvargiem atstāsim teiksim, tā savu kredītu. Nerealizētajām iespējām arī nešaubos, ja būtu teiksim, Jurīša Gajovs savu ziedu gados no tām pozīcijām, tad rezultāts būtu, nu, negluži 3-3, bet 0-0. 4-2 Spartaka, 4-2 Spartaka labā. Edmund Arkādī, kas notiek? Es tiešām tagad nespēlēju nezinīti. Kas notiek ar Dāvi Ošu? Tur laikam Arkādis var atcerēties, ko atbildēja treneris Marek Zups, jo pēc pirmās kārtas mēs, protams, ka sagaidījām. Viņš ļoti filozofiski atbildēja. Viņš pateica, ka jā, tu vari ļaut kļūdīties un pēc tam vairs nedot iespēju, bet tu vari dot iespēju, lai to kļūdu rehabilitētu. Tur bija ļoti, ļoti filozofisks teikums. Īstībā Marek Zups salīdzinot ar to, kas bija pirms 4 gadiem, kad viņš kļuva par Latvijas čempionu, lai gan vairs nebija tobrīd Latvijā. Viņš daudz vairāk sācis filozofēt. Nezinu, varbūt Spartaks un tā vide, kas šobrīd ir Jūrmalas klubā, viņam piespiež to darīt, jo ir neskaidrības ar vairākiem spēlētājiem, ieskaitot Nemanju Bilakoviču, kad viņš atgriezīsies no Serbijas. Bet tā tendence, ko mēs jau esam piefiksējuši dažās preses konferencēs ar šī poļu trenera dalību. Man gan ir sajūta, ka arī 2017. Gadā viņš reizēm līdzīgi runāja tā, kā literāts, nezinu, kā vēl liet noraksturo, bet runājot par Vārtsvargu izvēli, un manuprāt, tiešām ir tas psiholoģiskais moments, kā tu domā, Žiga, kā varētu Nerugals atgriezties sezonā, ja viņu pēc pirmās spēles sezonas nosēdināt uz beņķa, un kā viņam pēc tam būtu vispār, manuprāt, te vairāk tas par Dāvjošas piekrītu mazliet žēl, viņš arī pagājušajā gadā jau bija izlasē nonācis par numuru 3, un tagad viņš netiek pie savas iespējas. Bet noteikti, ka tās rotācija būs, bet viņam būs tāda līganāka, nu, tas nozīmē, nu, piemēram, vienam 4 spēles, otram 4, bet nevis tā, ka pēc pirmās spēles norauj, tas tomēr būtu pamatīgs trieciens. Nē, tas skaidrs vienīgais, es saku, ka nu, mēs taču visi zinām Spartaka filosofiju un Dāvis Ošs tika ņemts kā reiz ar domu tālāk, jau nevis viņi tur virslību grib uzvarēt, un skaidrs, ka Jevgenijs Nerugals nu, diez vai kaut kur aizbrauks, viņš jau sāk arī strādāt, trenēt, es cik saprotu bērnus, nu man likās, ka Mārcis Dāvis Ošs ir tāds stabils, nu pirmais numurs, kaut arī kļūdīsies, jo jaunie Vārtsvargi kļūdās, un te mazliet nesaiet man kopā, bet nu, droši vien, ka Man ir sava versija. Man ir sava versija. No, runāšana laukumā un balans. Nauris Bulvītis pagājušajā gadā bija tas cilvēks, kurš komandēja pilnīgi visu. Latviski, krieviski, jebkurā valodā. Šogad Naura Bulvīša nav. Tagad bija arī tukumā mačā, kur ir ļoti tuvu laukumam viss notiek. Un Nerugals tiešām pārvaldīja to komandu un arī diktēja visu, kas jādara. Būtu Bulvītis, varbūt būtu Ošs. Nav Bulvītis. Inga šlampi arī viens no. Bet es Šlampi vismaz es no savas pozīcijas es nedzirdētu, ka viņš tā komandētu, ka viņš būtu tāds kapteinis tieši arī laukumā. Bet Nerugals tiešām perfekti to darīja. Pēc Spartaka mazliet citādāk salīdzinot ar pagājušo sezonu, kad komandu vadīja Aleksejs Jeromenko. Tas, ka neizmanto visas 5 maiņas, varbūt teiksiet sīkumus, bet es atceros, pagājušajā sezonā bija spēles, kur Spartakam tiešām ir jātur rezultāts, bet Jeromenko cītīgi sūtīja visus iespējamos spēlētājus, kurus varēja sūtīt, vienmēr bija 5 maiņas, vienmēr bija maiņas uzbrukumā 2-3 pēdējās 10 minūtēs, lai tik visi tie spēlētāji, kur ir Spartakam, nospēlē savas minūtes, tiek pie iespējas, kļūdās, nekļūdās, bet šoreiz diezgan pragmatiska maiņa stratēģija bija. Markam Zubam mačā pret metu. Tiešām smags mačs bija, meta labi organizēja uzbrukumus, bija arī daudz iespēju un par nerealizētām iespējām, par metas potenciālu sezonas gaitā mēs parunājām pēc spēles tukumā ar Lukasu Vapni. Lukas Vapni pēc metas zaudējuma par Spartaku 0-1. Lukas, tavs komentārs kopumā par spēles.
nu, priekš skatītājiem bija, domāju, azartiska spēle. Sākumā Spartaks nedaudz labāk izskatījās, un tad kā 20. Minūte jau izlīdzinājās spēle, un, manuprāt, jau pirmā puslaika beigās mēs pat labāk izskatījāmies. Otro puslaikā iesākām arī līdzīgi. Abiem bija momenti, abi varēja uzvarēt, diemžēl neko veicās. Var sacīt, ka abas divas komandas nerealizēja diezgan daudz momentu? Jā, abām komandām bija gan daudz stūri, manuprāt, gan vispār kopumā momenti. Spartaks vienu no tiem izmantoja, mēs nespējām to izdarīt. Tev pašam pirmā puslaikā arī bija viens sitiens tālie devītniekā tēmē? Jā, es tēmē iegriezu gribēju tālie devītnieki. Kā vispār tu raksturotu komandas darbības uzbrukumā, ņemot vērā, ka jums arī pienākuši jauni spēlētāji? Nu, Ikuto, kā jūs redzat, ir ļoti ātrs un tehnisks, bet pagaidām to pēdējo piespēlu nevar atrast, bet es domāju, ka sezonas laikā viņš atradīs partners un viņš dos labu rezultātu. Un Junus, jūs paši redzat, liels, atlētisks, labi strādā ar korpusu un es domāju, viņš arī mums palīdzēs sezonas laikā. Ātrās pārējais jums, manuprāt, cenāk diezgan labi, bet te jūs lēmējās uzbrukumos, ka pretinieks jau pagūst sagatavoties, kā ir ar šiem uzbrukumiem? Nu, jā, mums vajag atrast centrā, es domāju, vienu lieko piespēli, lai sanāktu uz malu izspēlēt, jo pagaidām mums viss tā statība notiek, un tāpēc arī, es domāju, nesanāk īsti izspēlēt tās pozicionālos uzbrukumus. Kādi tev pašam personīgie mērķi? Jau tev gan tā nav pirmā sezona, lai gan jau, protams, jauns futbols, uz ko tu tēmē? Nu, man, protams, ir spēlēt katru spēli, palīdzēt komandai pēc iespējas vairāk. Uzvaras dabūt pašam punktus krāt un noteikti tikt jauniešu izlasēs un palīdzēt izlasē arī attīstīties. Par tavu tēti, kurš arī spēlējis metas rindās virslīgā, cik liels viņš tev ir padomdevējs, vai viņu var uzskatīt par tādu kā otro treneru Aizandra Rikardu? Nu, viņš cenšas baigi neiejaukties, bet ja es kaut ko paprasu vai mēs vienkārši varam padiskutēt par kādu epizodu, tad, protams, ka viņš man palīdzēs. Kaut kādā brīvajā laikā sparingojot kopā daudz atkotu? Viņam hobijs ir golfs, viņš tā vairāk pievēršās, tikai futbolu viņš ir atlicis otrajā plānā. Daži meta sistēmas futbolisti jaunie talenti izvēlas ceļu uzreiz doties uz ārzemju akadēmijām, pat nedebitējot vēl virslīgā, tu pagaidām esi šeit uz vietas. Kādi ir tavi, tavas dzīvenes, treneru uzskatī šajā sakarā? Nu, man bija arī iespēja aizbraukt, bet es arī biju aizbraucis. Un bija pat gandrīz liela iespēja, ka es būtu tur palicis arī Itālijā, bet man tur nojepa darījums un atgriezos Latvijā, turpināju strādāt. Tad pagājušajā gadā man uzticējās diezgan daudz un šogad arī man bija piedāvājums aizbraukt uz akadēmiju, bet mēs ar tēti nospriedām un klubu vadību, kad nav vairs īsti man vajadzība doties atpakaļ uz akadēmiju, ja es varu šeit pilnveidot savus prasmes pie pieaugušiem. Respektīvi, ja tev ir spēles laiks virslīgā, tad tu uzskati labāk palikt šeit un krāt to pieredzi, ja savukārt šīs šādas iespējas nebūtu, tad varbūt arī braukt prom? Nu jā, visdrīzāk es būtu braucis prom, bet par cik man klubs uzticās, man ir jāteiks no viņa cerības. Pēdējais noslēdzošais jautājums par vispār par virslīgu, par metu. Mēs žurnāls daudz runājam par to, ka metēja klubu sezonu būs, ka nav īsti tādu vājāku jūsu līmeņa komandu, kur būs tik daudz gados jauno spēlētāju. Kā jūs to redzat, šo izaicinājumu? Katrā spēlē mēģināt aizķerties vai attīstīties? Kādā veidā es varu iztikt, izvairīties tādu lielām zaudējumu sērijām? Nu, es neteiktu, ka mēs esam vājāki, mēs varbūt esam jaunāki un nepieredzējušāki, bet meistarības līmenis es neteiktu, ka pārējām komandām ir ļoti augstāks par mūsu. Varbūt viņi ir fiziski spēcīgāki un kaut kur mentāli varbūt nedaudz vairāk ir tas uzvaras garš viņiem kaut kāds, bet es domāju, ar laiku tas mums arī noteikti būs un mēs pretosimies stipries. Varētu teikt. Un vēl viena otrās kārtas spēle, kurai jāpievērš uzmanība, kura gan hronoloģiski bija pirmajā spēļu dienā Valmiera pret BFC Daugavpils. Tagad varam grafikā arī paskatīties visus kārtas rezultātus. Valmiera Daugavpils 2-2. Daugavpiliešiem bumbas kontrols procents 29%.
ļoti maz Daugavpils bija ar bumbu, ļoti maz uzbruka, bet tomēr pie saviem diviem vārtu gūmiem tika un bija tuvu tam, lai izcīnītu otro uzvaru divās spēlēs. Andreja Kaļiņina vadībā BFC Daugavpils vai Jurī, tavuprāt, šī komanda spēlē citādāk salīdzinot ar pagājušajiem gadiem, jo man tāds globāls iespaids nav radies vai tiešām kaut kas ir pamainījies Daugavpils spēlē? Man liekas, ka pamainījās. Vismaz es redzu, pagaidām ar uzbrukumiem skaidrs ir grūtāk, bet es domāju, ka Andrejs, es nevis domāju, es zinu, ka Andrejs saprot, kas viņam ir komandā, kādi spēlētāji, kādas īpašības. Viņš ļoti labi zināja, pret ko viņi spēlē šajā gadījumā, tas ir Tamas. Un es uzreiz paredzēju, ka viņš nosēdīsies, nedos skriet, nedos telpu. Ļoti labi izņemot divus momentus nospēlēja abi centrālajā aizsargi, gan Akpudža, gan Dumbijā, jo Valmierai nebija kur skriet, nebija ne Sovam, ne Gējam, ne Krolim, nebija vietas, viņi viss bija tādā pozicionālajā uzbrukumā, kur Valmierai, kā man šķiet, diezgan grūtības sagādāt tur uzlaustu aizsardzību, Un tad bija vairāk bija no malām krosu, ar ko tika galā Kudža un Dumbijā. Un man ļoti patīk organizācija. Var redzēt visus sīkumus, abas līnijas, aizsargu un pussargu plus uzbrucēju, kā viņi strādā, viens iziet, trīs saiet kopā. Nu, tādā veidā tiešām ļoti kvalitīvi. Man kaut kāpēc šodien gribas pateikt, ka Daugavpils ir mūsu kaut kur Atletico Madrid, kur ir tāda nikna komanda, ļoti disciplinēta, galvas pušu, bet viņi dara visu līdz galam un ļoti, ļoti patīkami, ka Daugavpils ir ar 4 punktiem. Es domāju, ka nevajadzēja viņiem 6 punktus, būtu eiforija un Nauris vispār sajuktu prātā un jau skaitītu Eirokausa naudu. Tā viņi tagad 2 nedēļas pastrādās un atgriezīsies vēl labāk. Lai mums raisītos diskusiju, drusku paoponēšu Žigam, tāds futbols, kā spēlē Daugavpils, es nepārāk redzu, ka varētu krāt punktus tā raiti, kā viņam tas izdries pirmajās divās kārtās ilgtermiņā, bet pat vairāk ne par punktiem, vairāk arī par pašu futbolu. Andrejs Kaļiņins pirms sezonas arī tev pašam Žiga teica, ka komanda mēģinās spēlēt, tomēr, lai nebūtu pretiniekiem asociācijas, ka tā ir komanda, kas spēlē no aizsardzības, lai būtu visi zinātu, ka viņi var arī spēlēt pro augstu, agresiju un viss pārējais. Tomēr arī, teiksim, Atletico spēlē daudz, teiksim, arī uzbrūkošāk, un Daugavpils sniegumā es šobrīd neredzu tādu attīstības futbolu, ka viņi varētu arī paņemt bumbu. Tu minēji pareizi lietu, jā, viņi ņēma vairākas pretinieks Valmiera, tas ir pareizs arguments, bet, ja paskatās uz virslīgas komandu sarakstu, tad tur tāda komanda ir vairāk nekā puse, kā Valmiera, Liepāja, Rīga, RFS. Edmund, es tev paopanēšu tādu futbolu, ko spēlē Valmiera, vai es nespēlē neviens. Viņiem ātri spēlētāji priekšā, gan visi tie trīs, divi uzbrucēji un viens zemuzbrucējs, un arī Sila Gadzerda, es visu laiku jaucu, Jakota vai Dakota? Jakota. Ar Jakotu. Viņi ir ļoti ātra komanda, plus flangi, gan Jaunzems, gan Fals, viņi skrien. Rīga spēlē tādu stabilu, bez ātrumiem, mierīgāku futbolu uz tāda balansa. Tāpēc es domāju, ka Tas, ko Andrejs teica, es domāju, ka varēja būt arī viltība, ka domāju, ka tu līdz skries virsū, bet nosēdās. Es domāju, ka mēs varam sagaidīt arī atklātākas spēles no Daugavpils. Tā kā, es domāju, nākamā spēle tāda noteikti būs, un nākamā spēle ir pret Metu savā laukumā. Daugavpiliešiem ir vēl labāks iespējas uzlabot savas pozīcijas turnīra tabulā. Jā, tās būs arī tikai 3 kārtas nospēlētas, bet varam tagad paskatīt turnīra tabulu, kur Daugavpils kopā ar Valmieru 2. 3. vietā. Ar vienādu gūto un zaudēto vārtu starpību. Un kas zina, kas būs pēc 3 nospēlētajām spēlēm par Valmieru. Nu, Spārteks, principā, kaut kāds Valmiera light, Valmiera vieglais variants. Varbūt tur kaut kur ātrums aizsardzības malās ir netik liels. Par Daugavpili drīkst vēl es tevi pārtraukšu, papildināšu. Man vēl patīk, ka mēs šodien, ko ieraudzīju, No Daugavpils 6 cilvēki izsaukti U21 Latvijas izlasē. Tas ir foršs rezultāts. Un skaidrs, ka no metas, laikam, būs vēl vairāk. Bet kas ir svarīgi? Metā, nu, es atkal nevienu negribu apvainot. Nu, zaudējumu ir vairāk, un tie punkti krājās ļoti lēni. Nav blakus varbūt tādu ārzemnieku, kā ir šobrīd BFC, kaut arī viņi ir īrē no citām komandām. Bet ne visi. Bet ne visi, jā.
Daugavpils, man liekas, ka viņiem tie punkti no trenera, nezinu, no vadības, ir svarīgāki. Nu tā, psiholoģiskajā ziņā. Manuprāt, metei problēma, vismaz no malas, varbūt es kļūdos. Nu, ka ir jau pierasts, ka vēl ir tīpaši, ka šogad izlidot nevar. Skaidrs, ka viņi neiet ar domu zaudēt, bet, nu, man liekas, ka tas ir tā mierīgāk. Daugavpilī tā nav. Tās ir tikai manas domas. Sorry. Katrā ziņā gan Meta, gan Daugavpils ir divas vadošās komandas, ja runājam par mūsu jaunatnes futbolu. Ja pēc atmiņas saku, 14 no 26 laukuma spēlētājiem, manuprāt, bija no Daugavpils un Metas U21 izlasē vairāk nekā puse iespējīgs radītājs. Nu, pabeidzot par Daugavpili domu, oponējot arī un strīdoties ar Žigu, paskatīsimies, kā būs par tām komandām, kā Liepāja, Riga un RFS. Man gan liekas, ka šobrīd, ja Daugavpils ielīdīsies kaut kur atklātākā futbolā, būs tādi paši rezultāti kā Metai. Nu, un savukārt, ja būs šis nosacītais autobus, kāds es uzskatu, bija Valmierā, tad atkal gan, domāju, gan rezultāti nebūs, gan arī spēlēta attīstība, iespējams, ka netika laba. Katrā ziņā ļoti smagu pārcieta maču Daugavpiliešu, visu cieņu, ka viņi izturēja, bet arī, laikam, ne bez veiksmes palīdzības tie divi gūtie vārti tika gūti, lai gan Tamas pārspēlēja par savas komandas 550 momentiem, bet skaidrs, ka divus vārtus Valmierē šādā mačā nebija jāielaiž, kur viņam ir taisnība. Nu, tāpēc arī es arī saku, ka kaut kur līdzība ar iepriekšējiem gadiem ir veiksmes tev klāt Daugavpiliešiem. Tas bija gan pagājušajā gadā, gan aizpagājušajā gadā Viktora Morozova vadībā, kad pirmajos mačos brīžiem Daugavpils paņēma vairāk nekā var būt pēc tās spēles gaitas, izveidotiem momentiem komanda varēja, lai gan, protams, tur arī savi iemesli. Paoponējot Edmundam, viņš man šodien oponē daudz. Es gribēju par Valmieru pateikt, man tas nav pārsteigums, es to arī teicu, ka Valmiera būs pati skatāmākā komanda šogad. Jo viņa ir jauna un arī meisterīga, diezgan ātra, kas ir ļoti svarīgi, lai tā spēle būtu skatāma. Bet tas, ka viņi laidīs katrā spēlē vārtus vienu, divus, tas ir arī priekš manis, tas ir skaidrs. Jo teikt, ka ļoti sabalansēta komanda, es arī nevaru pateikt, jo viņi diezgan tādu atklātu spēlē futbolu. Un es domāju, ka ir virslīgā komandas, kas viņus par šito sodīs. Oponējot Žigam. Var jau nepieteikt vienkārši. Pēdējā domā. Pagājušajā gadā arī bija jauns sastāvs, arī ar Tolu. Tur 3-2 rezultāts bija ierastā dienas kārtībā, bet diezgan daudz arī bija uz nulī. Tas aizsardzībā sezonas laikā Tamas to sakārtot. Es vienkārši gribēju pateikt to, ka jā, es piekrītu, ka aizsardzība nestabila jaunu komandu un daudz ielaistu vārtu, bet es salīdzināju pirmo spēli pret RFS. Kuru Valmiera varēja ielaist arī 4-5, tad par Daugavpili loģiskāk būtu 0 vai 1 uz no aizsardzībā. Tādā ziņā, ka kaut kur Hanzas Sidiskos laukumā Valmierai paveicās ar neielaistajiem, bet savukārt par Daugavpili nepaveicās. Liekam punktu šeit tēmai. Jā, liekam punktu varbūt arī virslīgai šobrīd, jo virslīga dodas divu nedēļu pauzītē. Bet pirms pāriet pie izlases vēlreiz, tad atskatīsimies uz visu to, kas noticis nedēļas nogalē, piektdien un sestdien. Virslīgas čempionāta otrajā kārtā. Tagad Petersons centrē Miloševičam un vēl viens sitiens un vārti! Gabriels Ramos izvirza Rīgu vadībā! Armands Petersons ļoti labi nospēlē, pēc tam arī sodlaukumā Miloševič labi nospēlē gaisa divciņā un viss noslēdzās ar sitienu no tuvas distances Gabrielam. Ramosām. Nāta un skrien arī uz priekšu. Ladislavs Fjodorovs. Fjodorovs saņem piespēli. Fjodorovs! 2-0! Daugavpilietis Ladislavs Fjodorovs pabeidz šo spēli. Rīga ved 3 punktus arī no otras Kurzemes pilsētas. Ladislavs Fjodorovs. Sovs skrīt sodu laukumā un 11 metrus sodsitiens. Pēc Ibrahīmu Sovu pārkāpšu noteikumu soda laukumā. Un citiens ir vārtos. Labi apakšējā stūrī bumbu raida Raimonds Krolis. Un ar 11 metru soda sitienu Valmieras starps sots skaļākais papildinājums. Kokins dodas uz priekšu kļūdījās Gadrāni nesekmīgi nospēlē. Atspēlē bumki Ķiršam, Ķiršam! Un pirmo reizi Jela Frenko jāiesaistās kārtīgi spēlē. Un Ivanovs vārti! Tik ātri Valmiera guva vārts, tik ātri Daugavpils atspēlējas.
Ivanovs izlīdzina spēles rezultātu. Edgars Ivanovs pamatīgi pretuzbrukumu noorganizēja. Daugavpiliešu skatmies atkārtojumā. Smuki izspēlē bumbu caur kājām Želisko un Kokins un zem vārtu pārlikta. Daugavpils ir vadībā. Kaspars Kokins gūst vārts un nu paliek pavisam interesanti. Kokins dodas nosvinēt vārdu gumu kopā ar Andreju Kaļiņinu, Juriju Sokolovu un Vladimiru Žavrankovu. Laukumā redzams spēlētājs oranžajā formas tarpā un bumbir vārtos! Izlīdzina Valmiera spēles rezultātu. Ibrahims Sovs, spēlētājs, kurš vairāk kārt šajā spēlē nespēja draidīt gumu vārtos no labām situācijām. Šoreiz ir precīzs un pēc stūra sitien Valmiera savu punktiņu izglābi. Kvādijo tagad, Kvādijo turpina, Lebaiģ, bumba vārtos, viss ir legāli, Darko Lebaiģ panāk krauli rezultīvāko spēlētāju sarakstā un otru reizi šajā sezonā atklāja rezultātu kādā mačā izvirs vadībā RFS. 1-0, 71. Minūtes ievadā Kvādijo, tur labi flagā tik galā ar vairākiem spēlētājiem. Ventspilnieki ir centrējums, ir sitiet un ir 1-1! Rezultāts kļūst 1-1, Dmitrijs Litvinskis šķiet ir tas, kurš šo te standārtu situāciju izmanto no viens no garākajiem Ventspilniekiem, kuram vēl tur bija tāda iespēja. Kačuks labi centrē, nedaudz slinkas, teikt, nospēlē RFS aizsardzību tur un... Bumba ar drosu. Centrējums no drosa tālāk, bumba vārtos, Richards Fridays, 1-0, Spartaks. Pēc stūras sitiena izspēles gūst vārtus bijušais Liepājas spēlētājs. Nu, un palūkosim viens atkārtojumā uz šo te Spartaka komandas vārtu gūmu. No virslīgas, no augstās virslīgas lecam siltajā Katārā, jo tieši par ceļazīmēm uz stūrieni cīnās un cīnīsies tagad tieši Eiropas izlases 55. Sākas pasaules kausa kvalifikācija. Latvijai 3 spēles martā. Arī kaut kas nebija 3 spēles uzreiz pēc kārtas pilnvērtīgajā kvalifikācijas ciklā, bet tāda šobrīd ir apstākļi. Tāds ir starptautiskais kalendārs. Sākam pret Melnkalnes konto stadionā. Lūk arī spēļu grafiks. Pēc Melnkalnes spēlēsim divos leģendārajos stadionos Amsterdamā un Stambulā. Stambulā, starp citu, tajā stadionā, kur šogad notiks arī Čempionu līgas fināls. Kādas sajūtas pirms jaunā cikla? Parasti pieņemts runāt, ka svētki, viss forši, iesim tagad stadionos, jutīsim līdzi, bet laikam šobrīd nav kaut kas tāds. Man personīgi ir drusku bail, tiešām bail, cilvēcīgā ziņā un vispār kādi būs rezultāti. Ja mēs paspēlējamies ar vārdu spēli, tad šie trīs pretinieki ir tāda Melnkalne, tas ir kalns, kurā jāuzkāp, Nīderlandi tā ir zeme, kurai jāpāriet pāri. Nu, beigās saldajā ēdienā jāpēd būtu tītars, bet es baidos, ka viss būs pavisam otrādi un mūsturu kāds var notiesāt. Tā vienmēr mēs varam te vēlēt visu labāko un banālas frāzes, ne tāds, ka spēle sākas pie 0-0, bet spēju samēra šoreiz reāli nav līdzvērtīgi. Un man ir bail, man personīgi ļoti bail. Jums būs interesanti, ja es pateikšu un skatītājiem, ka es negribu šo komentēt. Man tiešām piekrītu Ervundam un neoponēšu, man arī ir bail. Un es neredzu, nu, varbūt tā nedrīkst teikt, bet man... Nu, man patīk godīgums. Es neredzu nevienu pozitīvu kaut kādu iemeslu, kāpēc mēs varam cerēt. Nu, labi, viens punkts, tas ir viens punkts, es būšu laimīgs cilvēks, godavārds. Es nezinu, cik tas, laikam, skan stulbi, bet tā tas ir. Bet no otras puses, nu, kāpēc stulbi? Melnkalne, labi, mājās, tas ir daudz maz reāli aizskirt punktiņus, bet Holanda... Ajax stadionā, es domāju, ka jūs divi toču atceraties, kas beidzās, kā beidzās pēdējā spēle tur. Mums bija labāks sastāvs. Es sēdēju uz rezervista soliņa un nu, no malas tas izskatījās tiešām ļoti bēdīgi. Un Saša Kaļinko nabaks uz, nu, uz karjeras nobeigumu ierīja normāli 6 vai 7, cik ārkārtīgi bija? 6. Tas ir mūsu maksimums pagaidām. Bet...
Tagad runājot par Nīderlandi, es atcerējos, turki taču ir mūsu klienti. Jā, futbola spēle sākas no 0-0. Vēl var atcerēties kaut ko tam līdzīgu, bet jā. Apaļa bumba. Jā, apaļa bumba. Nē, nu vismaz mēs noliekam ļoti zemu latiņu tādā ziņā, ka mēs šobrīd godīgi pasakām arī futbola līdzekļiem, kas mūs klausās, ka mēs būsim, kā Žiga teica, viens punkts, tas būtu godīgi, sakot, diezgan ļoti labi. Līdz ar ko tādā ziņā, kad ir zemas ekspektācijas, tad parasti senāk drusku labāk. Ja mēs tagad baigi cerīgi sarunātu šeit, un tas nebūtu absolūti objektīvi, tā kritika varbūt būtu lielāka. Mums, manuprāt, mums ir šajā brīdī jābūt kā tādiem nelieliem Latvijas futbola izlases advokātiem, jāsagatavo cilvēki viss sliktākiem, ķirurgam pirms sarežģītas operācijas. Ziniet, ļoti maza varbūtība, ka izdosies, un tā kaut kā jau jāsagatavo. Ja izdosies, mēs būsim visi laimīgi. Bet, ja būs tas bāzes scenārijs, tad viss būs kā tam jābūt, bet mēs jau tam varbūt būsim drusku gatavā. Es jau biju sagatavojies jau pateikt, ka Meldkalnei ir tikai 5, ne, 4 pat, tikai 4 spēlētāji no top 5 līgām. Jā, gandrīz visi no viņiem šajā nedēļas nogalē go vārtus, bet tas nekas. Tur pārējie spēlētāji netik spēcīgos čempionatos, tur Zviedrijā spēlē, Spānijas 2. pēc spēka līga, bet nu jā, jāgatavojas sliktākiem. Skonto stadions joprojām neviens neredz, kā izskatās tā zālīte zem kupola. Daudz īstenībā runā savā starpā futbola cilvēki, ka tur varētu būt netik gluda tā zālīte, kas iespējams mums var nākt par labu, protams. Es domāju, ka zālītes tur joprojām vēl nav, tāpēc saukt to par zālīti būtu. Nezinu, es arī neredzēju skaidrs, ka... Bet vienalga, es esmu priecīgs, ka mēs spēlēsim Rīgā, mājās, Skonto stadionā, jo igauņiem, visi zinām, ka igauņiem valsts noteikumi, likumi Lieta spēlēt, Igaunijā spēlēs Polijā, Ļubinā, un no aizkulisēs es dzirdēju, ka UEFA arī mums, LFF, ir piedāvājis tādu variantu ar ārzemēm. No tās iespējas LFF atteicās, pateica, ka, cik es saprotu, ka spēs sagatavot laukumu, nu tad pavisam drīz redzēsim. Mēs varētu Melkalnei atriepties, mēs rudenī spēlējām pārbaudes maču, atcerieties, kāds bija laukums, viens nospēlējām arī principā tādi netradicionāli apstākļi, okay, bija otrie sastāvi komandām, bet tik un tā mums tas bija parocīgi, mēs parādījām raksturu, kapāšanos, visu pārējo. Ja Skonto stadions būs tikpat negatavs, tad arī varbūt līdzīgs spēles raksturs un aizies otrajā plānā futbola prasmes. Man būs bēdīgi, ja tur mēs traumas dabūsim, tas būs nepatīkami, jo arī tagad pirms šīs nometnes traumas, slimības nav tas, par ko mēs klusēsim, arī tas ir spēlētāji, kuri pēdējā brīdī satraumējušies, un ironiski, ka tas ir viens no šādiem futbolistiem ir spēlētājs, ar ko Žiga parunāja. Pirms mūsu raidījuma Kaspars Dubra tagad varam paklausīties sarunu ar Kasparu. Tur arī par virslīgu būs, kā Kaspars redz, ko viņš ir redzējis šobrīd. Un pēc tam pastāstīsim, kas ar noticis svedi. Pēdējā reize ar tevi runājām, tu arī biji bāzē. Tāda sajūta, ka tu no bāzes nelien laukā. Nu, man ir ērti tevi. Te ir viss futbolam. Es mierīgi te dzīvoju, vēl daži spēlētāji arī. Mūsu baro trīs reizes dienā, futbolam viss ir. Plus man ģimene ir Rīgā, tā kā man tomēr uz doto brīdi ir ērtāk dzīvot bāzē. Pastāsti, kā tev iet februārī, tev bija trauma, nespēlēji, kas pa traumu bija un cik nopietni? Spēles laikā mums otrā spēle bija, mums ļoti smagie laukumi ir, īpaši mājas laukums un otrajā puslaikā vidū, kaut kur es pēc izklupienas sajūtu sāpes, es nezinu, kā pareizi latviski, privadzējušie piedzinēji muskulis vai kā viņš ir. Pievilcēji muskulis. Un es sajūtu sāpes un domāju, ka it kā varbūt spazmas. 2-3 minūtes sāku spēlēt tālāk, bet tomēr sajūtu tādas sāpes, ka nu, kaut kas nopietnāks ir. Un pateicu trenerim, ka labāk, lai maina mani. Un veicām MRT testu, un man parādīja, ka ir drusku, viņš pirmkārt ir sastieps, un drusku ir plīsums. Sārauts vai kā pareizi, jā, mazais plīsums. Nu, kaut kur plus mīnus pateica, ka 7 dienas būs jāizlaiž.
Un tā arī sanāca, es divas spēles esmu izlaidis un pēc tam sāku trenēties un ir viss kārtībā ar veselību, tu ir viss ok un esmu gatavs. Izlasēji, cik es saprotu, pievienosies tikai pirmdien. Pusotru var teikt, ka dienu pirms spēles ar Melnkalni. Kāds noskaņojums, ar kādu noskaņojumu brauc uz izlasi, nu, zinot, ka pagājušais posms izlasē nebija tas veiksmīgākais, jā, pabeidzām uz tādas foršas nots, bet kāds noskaņojums? Nu, kopumā noskaņojums būs pozitīvs, jo pirmkārt sākam visu no jauna, jā, bet jāsaprot, par kurām komandām mēs spēlēsim, tomēr tās ir top izlases. Es gan Melnkalni arī tur ievietotu tajā topā, jo kādu spēlētāju tur spēlē, mēs visi redzam, jo cilvēki dažreiz nesaprot, ka Melnkalni, bet tur top līmeņa futbolisti ir iekšā. Tu pareizi teici, ka beidzām mēs uz pozitīvās nos, bet kopumā skaidrs, ka tas fons bija diezgan slikts ar tiem rezultātiem, jā, un dažas spēles arī nebija labas kvalitātes, bet tā Andoras uzvara, zin, kaut kādu tomēr minimālo pārliecību dos, ka čaļi tomēr ticēs varbūt vairāk saviem spēkiem, jā, un pirmā spēle pret Melnkalni un mājās. Nu, cerams, ka mēs sāksim pozitīvi, jā, būs ļoti grūti, jā, un dosim kaut kādu pozitīvu nocis, lai tālāk uz izbraukuma spēlēm būtu kaut kāda pārliecība, ka mēs braucam nevis dabūt pa dirsu, pa tā grubu, nu, ja tā teikt, bet brauksim cīnīties un atdosim maksimums spēks, jo futbols tomēr sākās no 0-0 un zini, par tādām izlasēm galvenais, lai cīnis pars ir. Kaspar teica par smagajiem laukumiem vakar arī preses konferencē treneris teica, ka laukums ir diezgan tādā apšaubāmā stāvoklī. Kā domā, tas mums nāks par labu vai tieši otrādi, nezinu, traucēs tas laukums, ka nav labākā kvalitāte? Es domāju, pirmkārt, Jurī, tur jābūt ļoti, ļoti labai fizikai sagatavot. Vai tu biji spēlētājs, tu zini, ka uz tādiem laukumiem pirmajā vietā būs fiziskā sagatavotība, kādā stāvoklī mēs būsim. Un uz tādiem laukumiem īpaši aizsardzības zonās nevar riskēt. Jāspēlē brīvāk un nav jādomā par kaut kādu futbolu tehnisko saspēlēm, jo, nu, tāds laukums, tur daudz ko tu neizdarīsi, jo tu vari darīt visu pareizi, bet būs kaut kāda kočka un viss un beigsies tev. Un īpaši par tādām komandām, kurām viena kļūda, viņi uzreiz iestīs tev vārds. Tā kā es ceru, ka mums tas dos kaut kādu labumu un mēs mēģināsim spēlēt aizsardzības zonā bez riska, bet priekšā, protams, riskēsim un mēģināsim kaut ko sarežģīt pretinie komandai. Kaspar, trīs spēles, it kā vājākā no visām trijām ir Melnkalnes komanda, bet pats teica, kādi tur ir spēlētāji, Turcija un Holanda. Ko tu vari pateikt faniem, nu, vismaz, lai kaut kāds optimisms, jo šobrīd, nu, valda tāds, ja godīgi pateikt, diezgan negatīvs noskaņojums un neko futbola sabiedrība īpaši negaida no šīm trim spēlēm. Kur atrast pozitīvu kaut ko? Es domāju, ka pozitīvi jāatrod mums pašiem pirmajā spēlē, ja mēs gūsim pozitīvo rezultātu. Skaidrs, ka super būs, ja būs uzvara. Jā, un minimālais, ko es gribēju, tas neizšķirs. Jā. Tomēr tas būtu kaut kāds pozitīvs lādiņš gan spēlētājiem, gan visai izlasei, gan faniem, kuri tomēr atbalsta nevis kritizē to izlasi. Bet pret pārējām komandām, nu, jābūt atklātam būs ļoti grūti, īpaši pret Nīderlandi izbraukumā, jā, jo cilvēkiem jāsaprot, ka tas līmenis, kurā spēlē tie spēlētāji un kāds līmenis vispār ir Nīderlandes futbolam, nu, mēs esam, kā nezinu, nu, ļoti tālu no viņiem un prasīt no mums rezultātu, nu, atvainojiet, tas ir. Es uzskatu, tas nav normāli un tajā spēlēs būs galvenais parādīt, ka mēs spēlējam pa savu valsti. Pat karogu, kā visi to saka, skaidrs, ka tas ir pārāk banāli, bet, nu,
tādā spēlēs jārāda būs raksturs. Parunāsim par labāko līgu pasaulē. Virslīga sākās, vai tu seko virslīgas pirmai kārtai? Tikai bija pirmā kārta vai sekoja spēlēm? Nu, es nevaru redzēt tiešraidē spēles, jo man visur blocē, tā kā, nu, pagaidām es neesmu atradis, kur redzēt, ja godīgi pat laika TV tur kaut ko nerādīja. Es noskatījos visus apskatus, es golus redzēju, nu, skaidrs, ka es sekoju vairāk RFS komandai, tomēr pēdējo laiku es tur biju un redzēju, kā bija tas zaudējums pret Valmieru, tā kā, bet pat pa Valmieru runājot, mēs Zboros pret viņiem spēlējām, es teikšu, ka, nu, fiziski viņi bija ļoti gatavi, skaidrs, ka kļūdas un taktiski viņi, nu, tomēr var redzēt, ka mums drusku atšķirība ir, bet fiziski čaļi bija gatavi ļoti labi. Nu jā, ironiski sanāk, ka Kaspars bija tas, kam es novēlēju veiksmes svētdien, ko Arkādijs likam izgrieza, un lai paliek vesels, bez traumām, lai brauc uz izlasi, un beigās sanāk, ka viņam nopietna trauma. Bet izrādās, Edmunds, jā, pareizi, ne tik nopietna, kā likās. Katrā ziņā Kaspars mums informēja, ka viņš ieradīsies Rīgā uz izlasi un tālāk jau skatīsies, kāda ir situācija. Tā kā šobrīd grūti pateikt, viņš varēs spēlēt, bet viņš būs izlases nometnē. Jā, un Kaspar, piedot, ja tu domā, ka es nezinu, kaut kādā veidā, kā to pateikt? Piesauc nelēmi, tad tiešām tas nebija tīšā. Veselību! Izlase spēlēja jau trešdienu pret Melnkalni, pirms tam būs treniņi uz mākslīgā seguma laukumiem, gan Nacionālajā sporta bāzē Arkādijā, gan Hanzas vidusskolas stadionā, kur šogad jau redzējām burvīgu virslīgas maču starp RFS un Valmieru, un gatavosies izlase luk šādā sastāvā, varat arī redzēt, salīdzinot ar rudenī tādu kardinālu, protams, izmaiņu, par ko visi tagad runātu, kliektu virsrakstos nav. Protams, ir pirmais izsaukums Krišjānam Zviedrim, bet nu, tas nomināli ir trešais vārdsargs, lai gan par vārdsargiem arī Edmundam ir ļoti bēdīga statistika par to, kas notiek ar mūsu izlases vārtu vīriem. Nu jā, es labu laiku nav futbolisti mūsu, tie, kas sargā vārtus, piedalījušies oficiālās spēlēs, nav sargājuši vārtus. Vārdsargam tā izjūta ir ļoti svarīga, bet man kaut kā tomēr liekas, ka diez vai būs, ka mēs esam ļoti konkurētspējīgi laukumā, līdzīgs futbols mums uzbrukumiem, Melnkalnei uzbrukumu mūsu pieviļu vārsakts. Es tādu scenāriju īsti neiztēlojos. Domāju, ka mūsu problēmas ir citur meklējumas, un man visvairāk tieši vidējā zonas atrodas, kuri būs tie futbolisti, kuri spēs pakontrolēt bumbu, kaut vai drusciņu vairāk nekā Daugavpils to Valmierā izdarīja. Kurš spēs bumbu nogādāt līdz priekšai, kur tur atkal Gutkovskis skraidīs, darīs lielu darbu aizsardzībā, bet vai viņam būs iespēja kādreiz uzsist pa vārtiem. Šīs lietas mani dara bažīgu. No citas puses atkal aizsardzība, manuprāt, centra aizsargi mums ir labi, arī pat malēja aizsargi mums ir labi, balsta pussargi mums ir labi. Nu, es domāju, ka ja mēs spēlēsim ļoti uzmanīgi aizsardzībā, tad arī tie, ko šiem Melnkalnē tik viegli varētu arī neklāties. Nu, labi, ka ziņā tādā, ka mēs varam izvēlēties. Labi, salīdzinot ar pretiniekiem, varbūt tas nav īstais brīdis, bet tajā ziņā, ka ļoti daudz spēlētāju, kuri var nosegt malējā aizsarga pozīciju, kuri to dara virslīgas klubos, arī ārzemēs, Andrej Ciganika gadījums, tāpēc te mēs varam raudzīties. Labi, optimisms, tas arī, kāds teiks, cik ļoti optimistiski. Mēs varam vienkārši teikt, ka jā, ir izvēle, treneru štābam ir iespēja strādāt, cik nu var paspēt līdz pirmajam maču. Bet vēl par pozitīvo runājot, tiešām arī Dainis Kazakevičs ir izvēlējies to stabilitātes ceļu, viņš nemaina kandidātu, viņš nemaina rokrakstu, viņš nemaina schēmu, un tas savā ziņā ir pozitīvi, es īstenībā vienmēr esmu par to iestājies, cita lieta, ka mums tie treneri tik bieži mainās, ka nevienam trenerim neizdodas to stabilitāti tādā ilgākā termiņā pavilt, bet mums būs visi tie paši gandrīz puiši, kas rudenī, es skatos, teiksim, uz prognozi, kāds varētu būt starta 11-nieks, nu tad, laikam, lieli jautājumi ir tikai par Artūru Žužinu un par to pašu Kasparu Dubru, bet, nu, aizsardzības centrā mums ir labas alternatīvas, par Žužinu tur varbūt nav tik vienkārši, bet katrā ziņā mums 80-90% pamatsastāva būs palicis un puiši viens otru labi jūt, un mēs varēsim parādīt visu, ko mēs spējam. Nu jā, ar to arī jāiet, pasaules kvalifikācijas spēles trešdien
sestdien un arī vēl pēc nedēļas. Ir pirmā spēle notiks ar Melkalni vienu dienu pēc manas dzimšanas dienas, tā kā gaidu dāvanas, es neatceros, vai Žiga savā dzimšanas dienā nāciju līgā, kura tieši tā no tām sešām spēlēm bija, vai viņš sagaidīja vai ne, es tagad arī gaidīšu. Fēru sēles, man liekas, bija dzimšanas dienā. No, tā, bija, tā nebija sliktākā, es mums spēlēju. Viens-viens, ja, ja pareizi atcerētu. Jā, jā. Jā, Vladimirs Kamešs guva vārtus. Tajā mača, ko vēl, ko gaidat no pretiniekiem varbūt, es nezinu, ja ir ko gaidīt. Nu, par izlasi, es saku, te grūti kaut ko komentēt, jo negribas būt ļoti pozitīvi noskaņotam. Gribas, bet nu, es nespēju. Un tiešām, ja runāt par pretiniekiem un par katru spēli atsevišķi, pirmajā spēlē tur daudz ko domāt nav ko, tur fiziskā sagatavotībā un vienkārši spēle uz priekšu uz Gudkovski, jo diez vai tas laukums būs tādā stāvoklī, ka tur varēs kaut ko pakontrolēt. Un tiešām šajā ziņā, es domāju, tas pat mums būs labāk mazliet priekšrocības salīdzinājumā ar Melkalni. Nu, par Nīderlandi un Turciju, es domāju, būs tas, nu, es sagaidu plus mīnus to pašu, ko Edmunds teica par Daugavpils spēli Valmierā. Tas tāds būs zema aizsardzība un ar cerībām izkriet pretuzbrukumos. Tālāk viss skaidrs, ka tajās pirmajās otrajā un trešajā spēlē svarīgi būs neielaist pirmajās 20 minūtēs. Nu, klasiskie stāsti, jo ja tu ielai tur 5. 10. Minūtē, nu, tad viss var beigties bēdīgi. Tā ka, nu jā, būs grūti, ļoti grūti, bet, kā Kaspars teica, galvenais ar paceltu galvu pabeigt spēli un izdarīt visu, atdot spēkus. Par to gan man šaubu vispār nav, puikas cīnīsies. Vēl es gribētu piebilst tādu lietu, ar kādīs jau arī minēja, ka pirmo reizi trīs spēles īsā laika posmā, ka ļoti svarīgi būs, kā treneri izdomās sadalīt slodzes, jo es nedomāju, ka te būs kā Aleksandrs Starkovs Euro 2004 finālturnīrā, kad viņš arī īsā laikā trīsreiz uzlika vienu un to pašu pamatsastāvu, tur bija cita situācija, tie bija zelta puisaini, šeit, es domāju, tomēr notiks loģiska rotācija. Un tur arī bija treniņa nometne mēneša ilgā. Edmund, es tev oponēšu, tur bija treniņa nometne, un tur, manuprāt, jā. Eiropas čempionātos starp spēlēm ir četras kā minimum. Jā, jā, jā. Es vairāk, jā, tā bija liriska atkāpe, bet es vairāk par to, ka ja es, man nav insaida, bet es diezgan pārliecinoši varu prognozēt, ka visa likme tik slikta uz pirmo spēli par Melkalni, kur mēs varam aizķert, kur spēlēs visi labākie un tā tālāk. Un tad pēc loģikas vajadzētu būt tā, ka visi šie paši, šis sastāvs labākie būs arī trešajā spēlē Turcijā, savukārt Nīderlandē varētu tomēr apzinoties, ka iespēja nav daudz. Varbūt Gudkovska vietā, piemēram, Krollis, kuram būs, kurš ir bijis Nīderlandē pārbaudē vienā no klubiem, bet kurš varētu ierakstīt savu fantastisku ierakstu CV nelielā vecumā uzspēlēt Nīderlandē. Protams, ka tur jāuzminās, ļoti jāuzminās no kaut kāda tur antirekorda, no milzīga rezultāta viss pārējais, bet es domāju, ka tieši Nīderlandē varētu būt notikt tā lielākā rotācija. Dainis noteikti izdomās, kā sabalansēt, lai tā aizsardzība būtu pietiekami arī tur, nu, noturīga, teiksim tā, bet noteikti tiks būt iespēja vairāk spēlētājiem, nevis tikai tiem, kas bija rudenī pamatsastāvā. Edmund, nu, ja mēs sākām mazliet par personālajām, mani neviens neklausīsies, protams, bet es liktu Krolli šobrīd kopā ar Gudkovski, kā otro, kā tur bija zem uzbrucējs, ja? Jo Raimonds ir labā fiziskā formā, to var redzēt, viņam ir tie vārti jau trīs, vārtu garša, es domāju, ka arī pārliecība, tā pirmā spēle un pirmais gols jau arī ir nu, iesisti. Tā kā mājās, es domāju, ka Raimondam būtu jāspēlē kopā ar Gudkovski vai Uldriki. Nu, es tā vismaz redzu, šobrīd Raimonds ir ļoti labā formā. Vladislavs Gudkovskis gan savu vārtu garšu izskatās šobrīd Polijā mazliet pazaudējis, kaut kur atstājis, varbūt ne tikai. Atstājis izlasē. Cerams. Ko vēl var piebilst? Vispār gribētu rezumēt sarunu par izlases un pateikt, ko futbolbumbas darīs pēc katras izlases spēles. Futbolbumbas izteiks viedokļus un iesaistīsies diskusijā. Ar ko? Domāju, ar šo varam pabeigt šodien. Ar ko tu diskutēsi? Ar treneriem? Nu, tur nav precizēts tajā citātā, ko es pārfrazēju mazliet. Puikas kolēgi, tad, ja jau es esmu šādā krekliņā, es arī gribētu paraklamēties. Trešdien visi, kas skatīsies spēli, būs iespēja arī noskatīties lūram balli.
kopā ar Jurgi Kalnu skatīsimies un apspriedīsim dzīvajā ēterā Latvijas izlases spēli YouTube kanālā par futbolu, tā kā visiem lūdzu. Ja kādam interesē mēs un Jurgis Kalns, ko mēs teiksim un runāsim par Latvijas izlases spēli, laipni lūdzu. Es lūrēšu stadionā. Es lūrēšu stadionā. Pievienosimies neklātienē. Ok, tiekās. Visu labi.